Restorāns Fudzijama piedāvā autentisku virtuvi tiem ķīniešiem, kuri dzīvo Latvijā un ir noilgojušies pēc nacionālās virtuves, kā arī eiropiešiem pieņemamu Āzijas virtuvi un tik ļoti iecienītos sushi. Mūsu ēdienus gatavo tikai Āzijas pavāri, izmantojot tradicionālās receptes, kas paver īpašas nacionālās virtuves iezīmes. Mūsu ēdienus jau piedāvājam 8 gadus. Šīs garšas jau ir iecienījuši arī vietējie iedzīvotāji un Latvijas viesi. Mūsu klienti ir Latvijā pazīstami mākslinieki. Mūsu ēdienkartē ir tādi ēdieni kā visu veidu sushi, sushi seti, uzkodas, zupas, pamatēdieni un deserti. Ēdieni pie mums tiek gatavoti uz uguns. Pie mums var svinēt dzimšanas dienas un īpašos notikumus. Piedāvājam lunch. Vasarā ir pieejami īpašie piedāvājumi. 2 kokteiļi par 1 cenu. Restorāna Fudzijama priekšrocības ir vienmēr svaigi pagatavots ēdiens. Mūsu pavārs ir atbraucis uz Latviju no Ķīnas, līdz ar to tiešām pārzina Āzijas virtuvi. Restorāns atrodas pilsētas klusajā centrā uz Stabu ielas, un mums ir vasaras terase, kur baudīt ēdienus un dzērienus. Vai karstā dienā veldzēties vēsākā gaisā restorāna iekštelpās. Mēs esam suņiem draudzīga vieta. Mīluļi var nākt iekšā restorānā vai palikt uz terases. Vienmēr piedāvāsim ūdensbļodiņu. Savā darbā mīlam komunikāciju ar cilvēkiem, jo mūsu tehnoloģiju laikmetā nekas neaizstās īstu smaidu un labu vārdu. Būsiet laipni gaidīti restorānā Fudzijama, kur varēsiet nobaudīt garšīgus ķīniešu ēdienus, kurus gatavos pats īpašnieks un šefpavārs Yang Wei.